Gadā novembrī visa Latvijas teritorija bija no vāciem okupēta. Šeit pat Nacionālajā teātrī 18. novembrī tika dibināta Latvijas valsts. Tā dibināšana bija tikai uz papīra, jo tad pie austrumu robežām jau sarkanās Krievijas karaspēks pulcējās, un latvieši saprata, ka vienīgā iespēja tikt pie savas valsts ir cīnīties ar ieročiem rokā. Šeit pat aizmugurē Saktas mājā tika formēta studenta rota, un daudz kur citur biedrībā tika veidotas pirmās vienības. Latvieši, visu slāņu latvieši, stājās karaspēkā, lai cīnītos par mūsu valsti. Ne tikai jau iepriekš kaujās rūdīties strelnieki gāja cīnīties par to, bet arī skolnieki. Tepat no pirmās gimnāzijas skolnieki stājās cīnītāja rindās, lai piepildītu sapni par valsti. Piedalījās kaujās ne tikai, kā jūs teicu, rūdīti karavīri, bet arī pavisam jauni puikas. Kopumā vairāk kā 1000 nepilngadīgo iestājās karaspēkā, lai cīnītos par Latviju. Jaunākais, kurš ir saņēmis augstāko Latvijas armijas apbalvojumu par drošsirdību kaujas laukā Lāčplēškara ordeni, bija tikai 14-gadīgs Rīgas pirmās gimnāzijas skolnieks. Tādi bija laiki, un redzot gan šeit gājienā, gan šodien koncertos, redzot jaunsargus, kuri ir formās atnākuši uz skolu, formās iet tagad pa ielām, ir skaidrs, ka šiem cīnītājiem ir godpilni sekotāji. Paldies viņiem, paldies tiem, kuri sargā mūsu valsti, paldies zemesargiem, paldies armijai, tā ir cerība, ka mums mūsu valsts tiks nosargāta.